Savā pirmajā ārvalstu vizītē šodien devās jaunais valsts prezidents Edgars Rinkevičs, ievērojot tradīciju par pirmo galamērķi izvēlēt Igaunijas galvaspilsēta Tallina. Vizītē līdz sakoja arī mūsu filmēšanas grupa, žurnālists Kriša Kairas un operators Agars Kovaļevs, kas viņi mums pievienojas tiešraidē. Kriša, sveiks! Vizītes grafiks tiešām ļoti saspringts, bet par ko tiktu runāts Tallinā? Jā, labvakar, tiešām saspringti šodien un faktiski arī vakardien pirmās dienas Edgaram Rinkevičam prezidenta amatā vakar runu Mežaparkā. Šorīt tikšanās vēl ar Kanādas premjerministru un pēcpusdienā jau vairākas tikšanās ar Tallinas, Igaunijas amatpersonām Tallinā. Ar ko tad tikās Edgars Rinkevičs ar prezidentu, premjerministri, saimes spīkeru, ārlietu ministru, tā kā tiešām vesels četras tikšanās. Bija sarīkot arī preses konferences ar prezidentu, un tur abu valstu augstākās amatpersonas minēja, ka nepieciešams turpināt virzību ar Rail Baltica dzelzceļa projektu, turpināt virzību arī ar atvienošanos no tā saucamā Brel elektrības tīkla no 2025. Gada februāra. Un tāpat tāpēc amatpersonas uzsver vienoto pozīciju gaidāmajā NATO samitā Viļņā. Turpinām atbalstīt Ukrainu. Dažām dalību valstīm būtu jāpalielina aizsardzības budžets līdz iepriekš nospraustajiem 2% no IKP, un tāpat arī būtu jāvirzīja iepriekš pieminētā Zviedrijas uzņemšana aliansē. Abi izcēla arī lieliskas savstarpējās valstu attiecības, īpaši akcentējot šo tradīciju, ka Latvijas valsts prezidenti tieši savā pirmajā vizītē dodas uz Igauniju, un klausāmies, ko tad teica abu valstu prezidenti. Mēs esam pagodināti, ka jūs izvēlējāties Tallinu kā pirmo galamērķi. Jūsu 12 gadu darbība ārlietu ministra amatā bijusi vienreizēja. Es varētu aplaudēt katram, kas varētu nosaukt visus jūsu igauņu kolēģus pēdējo 12 gadu laikā. Pirmkārt, mūsu vēsturiski kultūrālā kopība. Mēs kādreiz bijām Livonija. Latvijas un Igaunijas teritorijas bija kādreiz daļa no tādas kultūrvēsturiskās telpas. Otrkārt, es domāju, ka mums ir arī diezgan daudz tādas ļoti praktiskas, ciešas sadarbības. Kaut vai šodien sarunās ar prezidentu, mēs runājām par dažiem praktiskiem valkas-valgas sadarbības jautājumiem. Tātad, faktiski mums pat tīri tādā geogrāfiskā līmenī mums ir viena pilsēta, jeb divas pilsētas, kas ir pēc būtības viena. Un tas varbūt uzliek kaut kādu zinām arī tādu atbildības sajūtu, tomēr skatīties, kā mēs varam atbalstīt mūsu iedzīvotājus valkā, kā Igaunijas valdība var atbalstīt valgas iedzīvotājus. Protams, kaut kā, ziniet, arī tradīcijā ir svars. Ja daudzi mani priekšgājēji to ir darījuši, tad man būtu jāatbild uz jautājumu, ja es būtu aizbraucis uz kādu citu valsti, kāpēc tā cita valsts. Jā, un, protams, arī tāpat igaņu kolēģis Alārs Karis novēlē Rinkevičam izdošanos jaunajā amatā. Savukārt Rinkevičs šo preses konferences noslēdz ar tādu, kā zinām, joku, atbildot, ka Igaunijai un Latvijai ir neatrisināts savstarpējs jautājums par to, kurā galvaspilsētā bijusi atrodama pirmā Ziemassvētku eglīte, Tallinā vai Rīgā. Tas nav mans īsumā arī viss. Paldies, atgriežamies.